Sveiki! Mani sauc Agnes Graudulis, un es jūs uzaicinu uz Permakultūras mēža festivālu, kurš notiks šā gada 17. 18. jūnijā Kuldīgas novadā. Festivāla laikā mēs runāsim par meždārziem. Nodarbības vadīs Māris Narvils. Agro mežsaimniecību nodarbības vadīs Dagnija Lagzdiņa. Un par ilgtspējīgu mežsaimniecību stāstīšu es, Agnes Graudulis. Pieteikšanās uz festivālu ir šā video aprakstā šeit lejā vai biedrības mājaslapā permakultūra.lv. Atā, uz tikšanos!